Zem špakteles un monotonu krāsu kārtā malūksnes jaunajā pilī vairākas desmitgades slēpušies 19. Gadsimta gleznojumi. Restaurātoriem gandrīz divu gadu ilgā projektā tos ir izdevies atsekt. Kopā bija apakšā kādas 15 kārtas pārkrāsojumi un augšpusē 12, jā? Apmēram. Nu, apmēram, jā. Augšpusē nebija apmetums, nu tikai vietām, lai, teiksim, padomu laikā dabūt taisnu sienu, tad tur uzliek špakteli virsū. Pati pirmā pārkrāsojuma kārte tur redzama. Štrombergs 99. Gadā iespējams, ka viņš atstāja savu autogrāfu. Restaurātori neslēpj. Darbs šajās klavieru un ērģeļu istabās ir bijis izaicinājums. Dienā ir dažādi augšpusē ātrāk, apakšpusē nu tik daudz un kārtu pa kārtai, jo viens nāk ar kaltu, otrs nāk ar tvaiku, viens nāk ar ķīmiju virsū jāliek un jāgaida 10 minūtes, jo te bija milzīgs kustens uzbūvēts. Kuru nojauca un aiz viņa bija gleznojums. Ceļš līdz tam, ka pils mūzikas salonus atkal rotā grifs, raksti un gravējumi, ir bijis krietni ilgāks par pašu restaurēšanu. Izšķiroši bijusi pirms 7 gadiem veiktā arhitektoniskā izpēte. Tik pētīt arī arhīvu materiālu. Un mana kolēģi jau iepriekš bija atradusi šos te dokumentus, un bija piedāvājusi iepriekšējiem izpētes veicējiem. Tur bija it kā pateikts, ka nē, mums to nevajag. Un tad viņam jautāja man, vai man vajag, es saku, jā, tas būtu ļoti interesanti šo te lietu apskatīties. Arhitekte Ināra Caunīte pētīja inventarizācijas dokumentu, kas izstrādāts 19. Gadsimta otrajā pusē, laikā, kad mira barons Friedenkofs. Tajā inventarizācijas aktā bija aprakstīta katra telpa, bija aprakstīta stāvi, bija aprakstīta telpa ar šo te telpas nozīmi. Un tāpēc mēs varam droši apgalvot, ka šī kādreiz bija ērģeļu istaba. Tur blakus tā bija klavieru istaba. Pēc vienīgās arhīvā esošās fotogrāfijas izdevies atjaunot arī koka paneļus, kas ierāmāja projekta laikā atsektos gleznojums ērģeļu istabām. Tāpat arī īpaši veidotas un pielāgotas ir lustras. Lepojamies arī, kad beidzot šī Stefa līdelis, kas ir vēsturiskais un piederējis kādreiz baronu von Wolfa dzimtei no Ziemeru muižas, ir arī beidzot restaurēts arī pie viena no labākajiem restaurātoriem Jāņa Kalniņa Ugāles ērģeļu būves darbnīcā. Brīnišķīgs rezultāts, brīnišķīgi atklājumi gan šajā, gan otrā telpā, kas atklāja iluzorus, gleznojumus, spārnotus grifus, ampīra stila gleznojumu uz melnām durvīm. Mums jau nevajag to, kā bija, mums vajag to, ko mēs atklājām. Mums jau nevajag šeit visam pārvilkt kaut ko pāri. Jo tas būs 21. Gadsimts. Mēs gribam to redzēt, ko redzēja Friedenkofs pirms, nu jau, 120 gadiem, 30 gadiem. Tā par vairāku desmitu profesionāļu paveikto darbu Alūksnes jaunajā pilī saka projekta autori. Klavieru un ērģeļu istabas atklāšanas laikā tika atskaņots šīm telpām īpaši sarakstīts muzikāls skaņdarbs. Labu laiku jau atpakaļ es uzrunāju Andru Manfeldi, literāti, lai viņu palīdz ar teksta lietām. Viņa labprāt piekrita un tapa šīs Helēnas dziedājums dzejprozas tādā veidolā. Ierakstu veicām tieši šajā telpā. Šo ierakstu, jo mums ieraksts tapa, lai varētu video projekcijām salāgot. Sarakstītais skaņdarbs arī turpmāk pils reprezentatīvajās telpās skanēs ierakstā, pavadot izveidoto multimediālo ekspozīciju. Šī neogotikas stila pils celta 19. Gadsimta otrajā pusē un ir viens no ievērojamākajiem arhitektūras pieminekļiem Latvijā. Tūristus tā vilina arī tādēļ, kā atrodas blakus ezeram. Santa Adamson, Mārtiņš Balka, RTV.